14. jūnijā Jēkabpils novada pašvaldības vēlēšanu komisija sasauca jaunievēlētos domes deputātus uz pirmo sēdi. Uz to bija ieradušies visi 9 jaunievēlētie deputāti – Gints Audzītis, Reinis Balodis, Baiba Čākure, Raimonds Jaudzems, Anita Lemaka, Edvīns Meņķis, Juris Ratnieks, Kaspars Štolnieks un Aivars Vānaks. Galvenais darba kārtības jautājums šajā sēdē – domes priekšsēdētāja ievēlēšana. Partija Latvijas Zemnieku Savienība priekšsēdētāja amatam izvirzīja Edvīna Meņķa kandidatūru, savukārt savam novadam Aivara Vanaga kandidatūru. Balsošanā katrs deputāts par katru kandidatūru varēja balsot vēlēšanu zīmē atzīmējot vai nu par, vai nu pret, vai nu atturas. Ar 5 balsīm par un 4 balsīm pret par jauno Jēkabpils novada domes priekšsēdētāju ievēlēts Aivars Vānaks, kurš iepriekšējā sasaukumā pildīja priekšsēdētāja vietnieka pienākumus. Sajūtas ir dažādas, ir tā kā lepnums par sevi un vai spējuši attaisnot cilvēku uzliktās cerības, centīsimies. Aivars Vanaks uzsver, ka novadā ir jāsakārto daudzas lietas, bet ar krasiem lēmumiem viņš neplāno steigties. Kardinālas izmaiņas neko nekad nav labas devušas. Mēs tā pamazītēm, lēnām, kā mēs solījām, uzliksim uz papīru, nestrādāsim ar emocijām. Ja emocijas neko labu nav novedušas. Strādāsim! Domes sēdes laikā vēlēšanu komisija izteica pateicību līdzšinējam mēram Edvīnam Meņķim, kurš vadījis novadu iepriekšējos 2 sasaukumus. Pirmais sasaukums mums izdevās strādāt, es teiktu tā, godam. Otrais sasaukums, diemžēl, šis darbs neizdevās tik vienoti noorganizēt, jo dalījās domas ar priekšsēdētāju vietnieku. Un tam tad arī bija pakārtots visu pārējais darbs. Pārāk varbūt mēs bijām iegrimuši sīkumos, neredzējām lielākas lietas, kas mums jārisina, kā ievēlētiem deputātiem. Edvīns Meņķis paliks deputāts, bet atlikušo laiku vairāk veltīs sev un ģimenei. Gribētos drusciņu veselību uzlabot, atdot to, kas bija šajā periodā neiedots ģimenei. Radiem. Un tālāk strādāšu savā zemnieku saimniecībā. Jo tas arī man ir sirdī tūs darbs. Vēl šajā sēdē notika domes priekšsēdētāja vietnieka vēlēšanas. Šim amatam arī tika izvirzītas 2 kandidatūras. Līdzšinējā deputāte Anita Lemaka no Latvijas Zaļās partijas un jaunā deputāte Baiba Čākure no Latvijas Zemnieku Savienības. Ar 5 balsīm par un 4 pret par Jēkabpils novada domes priekšsēdētāja vietnieci ievēlēta Anita Lemaka. Es vairāk saskatu, ka tas būtu tā kā, lai es varētu savu zināšanas pieredzi, priekšsēdētāja darbā arī, ja vajadzīgs palīdzēt. Īstenībā man jau tā deputāta darba pieredze diezgan liela ir, un tā kā atgriežamies tā kā savās telpās un savās vietās. Sēdes beigās jaunievēlētais pašvaldības priekšsēdētājs Aivars Vanaks noteica piektdien 16. jūnijā ārkārtas domes sēdi, kurā tiks noteikti domes pastāvīgo komiteju sastāvi, kā arī lemti citi jautājumi. Sandra Pēgļikalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.